Piedūmotas telpas, trauksmes signāli un cilvēka evakuācija taktiskajās apmācībās Lauciens pansionātā viss notika reālā ugunsgrēka situācijā. Šādas apmācības ugunsdzēsības un glābšanas dienas rīko reizi gadā dažādās iestādēs un uzņēmumos. Šoreiz tika izvēlēts Lauciens pansionāts, jo tas ir specifisks objekts. Lai izbēgt reālā situācijā no kaut kādām problēmām un sakārtot, lai apzinātu, ko mēs varam, ko nevaram, ko ugunsdzēsēji var un salikt kopā spēks un zināt, ko, kā strādāt turpmāk. Vai iepriekš jau kaut kas tāds ir noticis šeit? Jā, mums bija pagājušajā gadā kaut kāda līdzīga mācība, bet ne tādā līmenī. No iepriekšējām mācībām ir lietas kursā par to, ka nu, viens otrs ir tomēr ir panika un nesaprot, jā, tāpēc ir it pa laikam kaut kas jāatkārto. Neviens netika brīdināts. Darbinieki daži tika brīdināti, lai pieskatos klients un lai būtu saprašana bišķi vairāk. Un tur mēs tātad pārbaudām gan mūsu ugunsdzēsēju spējas, ja, gan arī apstāmies, kā objekta administrācija un darbinieki rīkojas ugunsgrēka gadījumā. Principā tās ir domātas gan abām pusēm, ja, gan mums, gan arī objektam, ja, bet ir tā, ka mums ir, mēs uztaisam, tātad sastādam mācību konspektu, pēc kura arī vadam šīs te mācības. Ja. Un arī, kā jau minēju, arī apstāmies, kā rīkojas objekts, ja izceļas, ja, nu, ja viņam gadījumā ir ugunsgrēka situācija. Pansionātā Lauciens šobrīd ir 203 klienti, kurus šajās apmācībās palīdzēja evakuēt 35 uz vietas esošie darbinieki. Mācības ir nozīmīgas abām pusēm, jo šajā situācijā ir iesaistīts liels cilvēku skaits, ir klienti, kuri ir guļoši un ēkas komplekss arī ir sarežģīti veidots. Šāda veida objekti vienmēr ir bijuši sarežģīti, ja, tieši ar pacientu evakuāciju. Jo, teiksim tā, tur ir gan gulošie, ja, un viņu var teikt arī ļoti daudz ir, ja, un teiksim tā, un tad mūsu darbiniekiem ierodoties notikuma vietā ir šī te sarežģītā cilvēka evakuācija, kas ir, teiksim, pats galvenais. Ja. Arī visas šīs te telpas, ja, un šis te plānojums ir ļoti sarežģīts, un tāpēc arī mēs arī izvēlējamies šo objektu, lai, teiksim tā, apstītos, kā ir cilvēka evakuācija šāda veida objektos. Tātad jau pirms mūsu ierašanās visi cilvēki bija jau evakuēti uz drošo vietu, ja, un principā mūsu darbinieki arī pārbaudīja telpas, kā arī atklāja šo te ugunsgrēka vietu un veiksmīgi nodzēs. Jā, mums ir vienošanās ar Lauciens sports šo halu, kad uz turienu varam pārvietot ar komunālo nodaļu transportu sazvanīties un kārtot un savu izpildu direktoru kārtot, ja vēl kaut kur vajag. Apmācībās, kurās tika inscenēts ugunsgrēks virtuves telpās, bija iesaistīti Talsu, Rojas un Sabils valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta daļu pārstāvji, kā arī pansionāta administrācija, kura pēc komandiera teiktā visu izdarīja pareizi pirms dienas ierašanās un aktīvās darbības laikā. Arī nākamajā gadā tiks plānotas taktiskās apmācības, kurās tiks izvēlēts kāds cits objekts.